Šitos nesaprotu. Šitos nesaprotu. Vienu lietu es nesaprotu. Kā? Kādā fucking veidā? Ar sūbiem. Četri, tikai sūbi. Es gribēju taisīt kaut kādu challenge priekš 500 subs. Bet izskatās, ka tie 5 subi ir un gaidam. Tā, kāda lieta. Pirmā lieta, kā bija? Man bija 3 subi parādies, pēc tam dīļies tāds, what the fuck? Tagad 5 subi bija 5! Es gribēju uztaisīt papīru challenge, kur sēdu papīru. Bet tagad 4. Man nav pat nejausmas. Man nav jausmas. Es vēl savam draugam, nevis pateicu, mēs nav noņēmis stup. Jā, ko jau tā. Bet... Sēdzi no aizģo lietā. Jāni! A, tu noņēmi subu. Man 4 subi paliek. Jā, tu līdzās. Jā. Viņš nav noņēmis subu. Tas, kurš noņēma subu, nu... What the fuck, man beidz domāt. Noņemam, nē, noņemam. Es varu te kāds sākstās ar mani. Pieliek atņem. Es saprast, būtu liels kanāls. Man vienalga kaut mīnusā 30. Man ir, bet nu... Kā piemēram, nezinu, 20 miljoni. Labi, 20 tūkstoši, man vienalga kaut tie 30. Pēc tūkstošie jau tu vari tur. Vienalga pat kaut pa 30. Kā tā veidā? Es nezinu. Es nezinu. Atdodiet manu sūpu.